Re, viss ēters ir te! Jā, barikāžu laiks ir laiks, kad mēs atceramies 31 gadus senus notikumus. Un šodien brīvības cīnītājam Gunāram Astram veltītā piemineka Nebaidies atklāšana notiks. Un Ilze, mūsu kolēģi Ilze, uz sarunu aicinājusi Gunāra Astras brāli Leonu Astru. Tādēļ mēs šobrīd sazināmies arī ar Ilzi. Labrīt! Jā, labrīt, Ilze! Nododam tālāk vārdu tev. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, tik tiešām. Šorīt manu sarunu pievienojas Latvijas brīvības cīnītāja Gunāra Astras brālis Leons Astra. Labrīt. Labrīt. Šodien tiks atklāts jūsu brālim veltīts piemineklis. Kādas ir sajūtas un emocijas? Nu, mēs esam to brīvi šobrīd sagaidījuši. Kad tiks prezentēts plašākai publikai Latvijas brīvības neatkarības idejas nesēji Gunāra Astras piemineklis. Esmu priecīgs, ka radās iespēja šajā saspringtajā laikā noorganizēt pieminekli izveidi. Un stipri ceru, ka šī varētu būt tā vieta. Es ticu, ka tā būs tā vieta, kur mēs varēsim tikties, lai noliktu ziedus un pieminētu šos ļaudis, kas cīnās par Latvijas neatkarības ideju. Tas tālējos laikos. Apziņa par barikāžu laiku un kas ir tas, ko mums kā sabiedrībai vajadzētu atcerēties? Jā, simboliski kā tā piemēkļa atklāšana sakrīt ar barikāžu piemiņas notikumiem. Mums vajadzētu atcerēties to, ka tu izstālījies laikos, kad šīs neatkarības idejas nesēja totālās apspiešanas apstākļos. Nevar izpausties tā, kā to mēs varam šodien. Mums vajadzētu to atcerēties un to novērtēt. Zinām, mērā barikāžu notikumu. Šīs te brīvības tendences pastiprināja, apstiprināja. Lūk, un tas apstākļus, ka šodien mēs varam šeit brīvi ierasties, atcerēties to senu laiku notikumus un godināt šo varoņu piemiņu, ir laikmet sniegt iespēju un aicinu visus dzīvot cerībā, ka šis apstākļus vismaz saglabāsies arī nekļūs pieejamāk, brīvāk un labāk. Pieminekļa veidotājs ir tēlnieks Gļebs Pantaļējevs. Kā notika jūsu savstarpējā sadarbība veidojot brālim veltīto pieminekli? Ideja par pieminekļa veidošanu radās samērā vēli. Bija paredzēts pieminekli atklāt mana brāļa dzimšanas dienā, respektīvi 90 gadē, 22. oktobrī pagājušā gadā, taču dažādu vairāk ir mazāk zinām iemeslu dēļ. Šis termiņš tika atlikts. Un šajā sakarā es noraidu pārmetumus, ko uzklausīju savu laikā par to, ka netika organizēts piedāvājuma konkurss pieminekļa idejas izpildījumam. Uzskatu, ka Pantaļējo kungs ir cienīgs veidot šo pieminekli, jo esmu redzējis viņa darbus. Un tie visi man ir pārliecinājuši par to, ka viņš ir šī pareizā izvēle. Viņš man pārliecināja par to, ka pieminekļa ideja ir tiešām ļoti piemērota šim laikam. Izskaidroju pieminekļa, nu, teiksim, diskutablās varbūt plašākā publikā.
vīzijas nozīme. Es pilnīgi piekrītu šai versijai un pieņem to kā vislabāko. Tāpēc vēl jau vairāk liels prieks, ka jūsu savstarpējā sadarbība ir vainagojusies ar panākumiem. Tātad šodien tiks atklāts piemineklis. Mēs šobrīd atrodamies netālu no jūsu dzimtas mājām. Varbūt īsi variet atcerēties kādu stāstu no jūsu kopīgās bērnības ar Gunāru. Ļoti īsā atskatā pagātnē var pateikt to, ka savu skolas gaitu es sāku Valdu Zaliešu pirmajā Rīgas pamatskolā. Pēc diviem gadiem pēc manas iestāšanās šajā skolā mūs sakot, izvāca no turienes un tur pārcēlās viena krievu skola. Un šajā sakarā man nācās pārvietoties uz citu skolu. Nu, šī skola atradās vietā, kas man lielā mērā varētu apgrūtināt ikdienas ceļus to skolu un atpakaļ. Mēs apdzīvojām dzīvokli Rīgas centrā kopā ar Gunāru un vairākas gadus līdz pat skolas nobeigšanai. Mēs bijām ciešā kontaktā, es ļoti daudz no viņa mācījos, viņš stingri un diezgan pārliecinoši pievērst man lietām, kurām šajā vecuma diapazonā vajadzētu tādu puiku, kā mani pievērst. Es ļoti daudz no viņa mācījos. Galvenais jau ir tas, ka viņš mani iemācīja cienīt rakstīt drukāt vārdu. Jā, cieņa un mācīšanās ikvienā laikā ir bijusi liela vērtība. Paldies par šī rīta sarunu un, kā jūs teicāt, ka brālis jūs iemācīja cienīt un brālis iestājās par brīvu Latviju un šobrīd mēs varam dzīvot brīvā Latvijā, pateicoties arī viņa centieniem un viņa neatlaidībai. Paldies! Paldies jums! Šobrīd ar citām aktualitātēm turpiniet jūs! Jā, paldies, Ilze! Paldies par sarunu ar Leonu Astru un par šo atmiņu stāstu.